Pastariņa muzejā kalešs skan bērnu čalas. Muzeja vadītāja kopā ar dažādu vecumu bērniem gatavo puzurs. Darbs nav grūts, bet prasa uzmanību un telpisko domāšanu. Un kāds tas būs pastāst? Šitāds iesnāks. Un to varēs kur likt? Viss kaut kur pie griestiem un pie sienu. Un kāpēc liek tāds puzurs pie griestiem? Lai smukāk izskatītos. Kad darbiņš padarīts ar koka lelēm, kurās atveidots viss pastariņa dienas grāmatas personāžs, var izspēlēt dzīvi lauku sētā. Tikmēr virtuvē jau galdā celta piparkūku mīkla un var sākties eglīšu zvaniņu un sirsniņu cepšana. Labais rūķītis Lilita, kur ir pensionēta skolotāja, labprāt ierāda bērniem, kā tas darāms. Nu, iecienītākā ir sirsniņa, noteikti liela un maza, un tad ir zvaniņš, un tās tādas Ziemassvētku lietas jau ir. Un tad eglīte. Ja bērni redz savu darbu rezultātu, tad jebkuru bērnu var iesaistīt. Pat pieaugušam labāk patīk darbs, ko viņš redz savu rezultātu, nekā kad ko viņš neredz. Rezultāts gan šoreiz nav tik labs kā ierasts. Par piparkūkām krāsnī mums ziņo dūmu detektors, kas senajā ēkā uzradies reizē ar rekonstrukcijas noslēgumu. Uz ugunsdzēsēju zvanu par laimi var atbildēt, ka viss ir kārtībā un cietuši tikai daži cepumi. Tomēr ar dzīvojamās ēkas restaurāciju remontdarbu, kas ilguši gandrīz 4 gadu garumā, vēl nav beigušies. Tagad pamati tiek lieti kleķa kūtī. Tur būs klases bērniem, kur mēs varēsim tā kā uzņemt vairāk viesus, uz kādām arī mācībām vairāk, jā, tādas nometnēm varēsim piedāvāt, lai var iemācīties senos arodus. Plāni mums ir lieli. Apmeklētāju šeit tiešām netrūkst. Neraugoties uz ekonomisko krīzi, šākada 11 mēnešos muzeju apmeklējuši apmēram 3000 interesentu un atsauksmu grāmatā rindojas tikai pateicības vārdi un labvēlējumi.